4. nodaļa. Tad nu važās slēgts sava kunga dēļ, es jūs mudinu, dzīvojiet tā, kā to prasa jūsu aicinājuma cieņa. Visā pazemībā, lēnībā un pacietībā citu citu panaisdami mīlestībā. Sensdamies uzturēt gara vienību ar miera saiti. Viena miesa, viens gars, jo vienai cerībai jūs savā aicinājumā esat aicināti. Viens kungs, viena ticība, viena kristība. Viens visu Dievs un Tēvs, kas pār visiem, ar visiem un iekš visiem. Bet tik vienam no mums piešķirta žēlastība tādā mērā, kādā to Kristus mums ir dāvājis. Tāpēc ir sacīts, uzkāpis augstumā, viņš saņēmis gūstekņus, devis dāvanas cilvēkiem. Uzkāpis, ko citu gan tas nozīmē, ja ne to, ka viņš arī nokāpis šīs pasaules zemajās vietās. Bet tas, kas nokāpis, ir tas pats, kas pēc tam uzkāpis augstāk par visiem debesīs, lai visu piepildītu. Viņš arī devis citus par apustuļiem, citus par praviešiem, citus par evaņģelistiem, citus par ganiem un mācītājiem, lai svētos sagatavotu kalpošanas darbam Kristus miesai par stiprinājumu, līdz kamēr mēs visi sasniegsim vienību Dieva dēla ticībā un atziņā īsto vīra briedumu Kristus diženuma pilnības mēru. Tad mēs vairs nebūsim mazgadīgi bērni, kas cilvēku viltus spēlē, viņu viltīgās rīcības piekrāpti, tiek šurpu turpu svaidīti, padodamies katram mācības vējam. Bet, būdami patiesi mīlestībā, visās lietās pieaugsim viņā, kas ir mūsu galva, proti Kristus. Viņā visa miesa kopā saturēta un visādām palīga saitēm vienota, pastāvīgi aug pēc tām spējām, kas katrai viņas daļai dotas, kļūdama aizvien pilnīgāka mīlestībā. Tad nu es jums piekodinu, tas kungs ir mans liecinieks. Vai es nedzīvo tā, kā pagānu tautas dzīvo savu sirdsprātu tukšumā? Nezināšanas dēļ, kas ir viņās, un savas sirds trulības dēļ aptumšojušās savā garā, un atsvešinājušās no dievišķās dzīvības, zaudējušas kauna jūtas un sākušas nodoties izvirtībai, sagandēdamas savu dzīvi ar visādiem netikliem darbiem un mankārību. Bet sludiniet Kristu, jums tādas lietas nav mācītas. Turpretīm jums par viņu stāstīts un mācīts tā, ka tas ir patiesi Jēzus garā, ka līdz ar agrākās dzīves veidu jums jāatmet vecais cilvēks, kas savu kārību pievilciet bojā, un jāatjaunojas savā sirdsprātā un garā, un jāapģērb jaunais cilvēks, kas radīts pēc Dieva patiesā taisnībā un svētumā. Tāpēc atmetiet melus un runājiet patiesību ik viens ar savu tuvāko, jo mēs savā starpā esam locekļi. Dusmās neapgrēkojaties, lai saule nenoriet jums dusmojoties un nedodiet vietu velnam. Kas zadzis, lai vairs nezob, bet lai labāk cenšas sev sagādāt godīgu iztiku ar savu roku darbu, lai būtu ko dot tam, kas ir trūkumā. Nu jūsu mutes, lai nenāk neviens nekrietns vārds, bet tikai krietnes runas, un draudzi ceļ un nes svētību klausītājiem. Un neapbēdinājiet Dieva svēto garu, ar ko esat apzīmogoti atpestīšanas dienai. Katrs rūgtums, ātrsirdība, dusmas, bāršanās un zaini, vispār katra ļaunprātība, lai ir tālu no jums. Bet esiet cits pēc citu laipni un žēlstirdīgi, piedodiet cits citam, kā arī Dievs Kristu jums ir piedevis.